tā, ka cilvēks neievēro apvainojumus un lūdz izvesļošanos apvainotājiem, pārdarītājiem. Tas ir šis, jā, nu, šeit tie ir viņa brālis un māsas, tas ir jau ir tā tuvāk, jā, bet piemērs tev, jā, kā kristieši vai, nu, ticīgi, es saku, nu, mēs vienalga esam brāļu māsas, jā, nu, tad arī ir, esam šie brāļu māsas. 14. pants, un tas kungs sacīmo šeit. Ja viņas tēvs spļaudams spļautu viņas vaigā, vai tad tā nekaunētos 7 dienas? Ieslodzīt, lai ir 7 dienas ārpus nometnes, un pēc tam pieņemiet. Tulko arī citādi, jo tas vārds šis ieslodzīt, ja tas ir lielākā daļa tulkojuma ir, bet viens tulkojums ir ieslēdzas 7 dienas. Tā ir kā pašizolācija. Mums šajā laikā tik labi saprotam. Ja tu esi atbraucis no ārzemēm, tad 14 dienas ieslēdzies. Kad visaugstais, kas Devs cilvēkam dvēseli atklāja, viņa nepilnības viss acis priekšā sūtīdams tam slimību, kas ir sots par runas dāvāms lietošanu, kaitējot citiem, vai tad tam nav vismaz nedēļa jāpaliek vienatnē? Nu tā, Sončino. Vai Sončino. Nezinu, kā uzsvars pareizi. Ja viņas tēvs spļautu viņas vaigā. Šī analoģija parāda, cik augstā pakāpie Mirjam. Tas kungs attiec pret viņu kā tēvs. Pret viņu attiecas kā tēvs. Es nekad to tā neiedomājos. Bet šie gudro komentāri man uzreiz atved pie tā, ko nu jau šeit vēl parunājā par tam. Nu viena grāva jotrā, kad krīt, jā. Salmana pamācības 3.12. Jo ko tas kungs mīl, to viņš pārmāca. Turēdams tomēr labu prātu uz viņu kā tēvs pret dēlu. Nu, gan var pārmācību, gan dziedināšanu varam lasīt arī šo 12. Nodaļā ebrejiem. Bet, nu, to katrs pats vēl mājās vēl var izlasīt. Un 15. Un ieslodzīja Mirjam, vai arī viņa ieslēdzās ārpus nometnes 7 dienas, un tauta nekustējās, līdz atgriezās Mirjam. Ārpus nometnes, tad tas notiek saskaņā ar likumu par to, kas slimo ar cerāt. Līdz atgriezās Mirjam. Viņa tik ļoti paaugstināta, tad līdz atgriezās Mirjam pa tiem vārdiem. Viņa tik ļoti paaugstināta, jo visa tauta gaidīja tās atgriešanos un nedevās ceļā. Visaugstais atcerējās Mirjams nopelns, kad viņa pirms daudziem gadiem palika, lai novērot, kas notiks ar Mošē, kad grozs, kurā viņš gulēja, atradās Nīls krasta niedrājā. Viņa neaizgāja, kamēr nepārliecinājās, ka viņš ir drošībā. Tādēļ arī tagad tas kungs nelika pacelties mākoņa stabam, kas būtu norādījums, ka jādodas ceļā. Nu, tātad to mēs atceramies, ka mākoņa stabu pacēlās, tas ir šmok 4.36. Tad arī mākoņa stabā arī bija. Un arī tas mākoņa stabu pacēlās, un ir citur atkal, kur tas mākoņa stabs gāja, un nostājās aiz viņiem, un arī eņģēls nostājās aiz viņiem. Tad šeit šīs rakstvietas viņas norāda uz visu to, ka šeit arī tas eņģēls runāja no tā mākoņa stabu. Es tieši tā ar to ar visu saprotu. Pēc tam, tātad 16. pants, ar to mēs beidzam. Tā bija 16. Ja, nu tas pēdējais. Pēc tam tauta devās ceļā no Hacerot un apmetās pārām Tuksnesī. Ko nozīmē šo vietu nosaukumu, tas ir svarīgi arī mūsu dzīvēs. Jo visām šīm apmešanās vai pieturs vietām ir garīga nozīme arī mūsu garīgajā izaugsmē. Tādēļ pārdomāsim,
lai esam bijuši šajās apstāšanās vietās un izgājuši no tām, vai arī ir kāda, kurā netiekam iekšā, vai esam tikuši iekšā, bet ārā, kā itā ir. To var viss pārdomāt, ja tā precīzi paskatās uz šiem nosaukumiem no citās, arī citiem visiem. Ne tikai, es neteiktu pat, ka viņiem jābūt pilnīgi tādā secībā. Hacerot, nu šeit ir divi vien. Hacerot, pagalmi. Tie ir mājas teritorijai piegulošie pagalmi. Es sacītu tas, kas aiz sēds, kas neatrodas manā dārzā. Mūsu pasaule kļūst mums laba, balta, tad, kad pārtraucam skatīties uz to no malas, no svešu pagalma puses. Un šeit es to salīdzinu ar romiešiem 11.24. Ja es izcirstu no meža eļas koka, un es iepētojots dārza, piepotēts dārzējies kokam, tad neskaties uz dārzu no meža, balstoties uz svešām teorijām, citiem pasaules uzskatiem. Tad šobrīd mūļu atkāls nesaprot, tad neskaties no kristīgās mācības puses. Mēs gan cenšos nevis skatīties no kristīgās mācības puses, bet es cenšos saskatīt to, kur šī kristīgā mācība to tiltu celt, kā arī Samuels arī to rakstīs savā grāmatā tā priekšvārdā. Te ir ebreji, to kristieši saka, to ebreji. Ap divi, ja vienādi runā, un šeit jau var to tiltu uzcelt. Tikai tāpēc es skatos aiz tā dārza, aiz tā žovijā, kur es, manuprāt, es esmu iegājis tajā dārzā. Ja? Nu, cik tālu. Bet jāskatās, ka es kaut ko tajā dārzā neizbrienu arī. Un vārdam param sakne ir pei alef reiš. Un per nozīmē harmoniju, brīnišķīgs. Tātad aizgāju uz param tūkstnes. Bet tāda pat sakne ir arī vārdam parūr, kas nozīmē drūms. Kā Joel 2.6 sadrūmst. Latviešu valodā ir nobāli. Tad atkal šajā vietā izteiktas ir divas nozīmes. Notiks tā, pēc kā tu būs rīkojies. Vai nu būs brīnišķīgi, krievu valodā ir veļika ļiepija, vai būs drūmi. Kā rīkosies. Un atkal, kā rīkoties, grāmata, kā saka, ir priekšā mums. Mācību grāmata, kā rīkoties. Es pagājušu reizi jums tā rādīju, ko tu šos tilts ar kristiešiem, ja, kur rīkot, bet to pēc tam vēl varēs apskatīties šo, pēc tam mēs jau paskatījāmies to filmu, bet nu ar to šobrīd. Šis pareizticīgo mācītājs Viktor Pasečņuk, tā bija pareizi. Nu, mēs jau to filmu skatījāmies, un te ir fotogrāfija, tas ir viņa grāmata, ja, šī te ir, un viņš pa ivritu burtiem, un viss tur stāst, un vēl tur kaut kas, nu, un cik internetā, ja tā druski paskatījās, nezinu, cik tur taisnība, cik nektur, pat tiešā pa viņu ļoti slikti runā. Nu, kas tad? Galvenais viņi paši bijušie brāļi pilnīgi, kas ir viņš tur izslēgts kā no draudzes un tā tālāk. Nu, viņš jau iet iekšā tur, redz, ja šo viņam ir, viņš parāda, kur tur ir, jā. Ja? Arī no viņa var daudz ko mācīties, bet tur jau ir, bet šis skatījums tomēr ir, šis skatījums, es uzskatu, tomēr ir no meža, jā. Ja? Bet no meža, kas grib tikt ārā no meža. Ja tā varētu teikt, šis cilvēks, viņš grib tikt ārā, varbūt pats to neapzinā. Varbūt viņš grib to dārzu uztaisīt
savā mežā, bet viņš dara. Līdz ar to šodien arī beidzam. Un beidzam, kā te, arī ar šiem Ārona sveitības vārdiem, kā vienmēr, jā? Jā. Es uzgriezīšu. Jebrehehā, Adonai, višmrehā. Jā ir Adonai, panai, elejhā. Isā Adonai, panai, elejhā. Mēs semrehā, šalom. Šalom, lai ir jūs visi mīļie. Jums un visiem jūs mīļi. Dišo vārdā, panai vārdā. Amen. Tāpēc jau kaut ko teiks. Negvēlēs neko. Paslavēsim, skaņus. Slavēsim, slavēsim to kūnu, godināsim viņu. Tev gods slavu, tev visu valdītāji, tu, kas radīji debesis un zemi, kas dāvāja šo šabatu. Dievs mums laika apstākļus ir piemērots, ka varam satikties, ka varam būt veseli, ka mēs neesam izolēti un ka mums nav tādu apstākļu, ka mēs nevaram satikties, bet ka arī mēs esam viens otru zinām, izjūtam, izpilotam un ir šī viens mērķis arī mašieks un mēs arī vēlamies būt kopā tādās dienās. Šabats ir šie iknedēļa svēti, kuros mēs drīzumā arī šis jaunais mēnesis arī. Tu mūs atjaunā, tu mūs kaut piepildi. Tu mūs daži stiprs pret dažādiem, arī tādiem, kad runājam pārbaudījumu, kārdinājumu arī, visu to kopumā, tu dod mums tādu savu garu, kad arī nevienmēr domājam, vai mēs kaut ko zināsim, spēsim, tavu garu palīdzību mēs mums rodās tās spēja un tas spēks un tās zināšanas un gudrība. Ar savu spēku mēs nespējam izmērīt, bet tavu tādu paļaušanos uz tevīm, tad arī nāk tā palīdzība un tavu klātbūtni. Nu, mīrīn tu arī atgādinājums vienmēr par tavu upuru, kas ir dots par mums, kad arī varbūt tās neizjūtam vai kaut ko neizprotam šo samaksas lielumu, šo mūžīgumu. Arī tas ir tāds, ko mēs spodrinām un spodrinām katru dienu. Mums būtu jāsaņem sots pilnā apmērā, bet nebūtām bieži vien ne no tavas tautas. Mēs esam divkārši esam žēlot. Kristi paglābis mums no daudzām lietām, ko mēs pat nezinām, ko mēs pat neesam nojautuši. Tikai vēlāk, iespējams, mums parādīs. Varbūt tās pat mūsdienās, kad mēs redzam tik daudz bēdas un slimības, un tur redz, ka mēs esam pasargāti bijuši, kad mēs esam gājuši par to ceļu, vai kaut kāda līdzīga situācija bijusi. Tu pateicies tikai tev un atskārst, tas kungs ir žēlojis, ir tā ir bijusi svētība. Bet tu esi pieņēmis kā pašsaprotam. Paldies, tad jūs taisa. Paldies, visaugstais. Devis zemes un rodītājs. Par šo tūrs, ko tu dāvā par tavu vārdu. Un katrs no tiem vārdiem spēj uzņemt to, kas viņam ir īpaši viņa identitāte. Tenī dienā nepieciešams, ko viņš spēj saklausīt. Atbild uz mūsu jautājumiem, uz mūsu domām un dodrīsim mani caur savu vārdu. Es pieņemam iešu lakumu ar šie vārdu un sveti, sveti.
Svētie vēl atlikuši šo daļu. Un dod savu mierinājumu, labu veselību mums un visai tavai tautai Izraēlā. Un svētības arī mūsu ikdienējumu arī skolotājiem Šmuēlam, Cipenam arī Adonai. Ir viņa mākonis arī, ir viņa klātbūtne arī pie viņa ir. Līdzīgi kā, kad arī telefons sarunā arī viņš svētīja arī un pateicās par šo palīdzību un atbalstu, ko viņš ir saņēmis no mums. Es klausu viņu garu lielu un tādu spēku, bet bija pārsteigts par viņu, ka viņa nekas nav mainījies, nekas nav izmainījies viņa domāšanā, viņa izpratnē, viņa atmiņā. Es biju nedaudz vīlēs pats sevī, kad es apskatījos, nu tā viņa to šo dienu, nu tad varbūt tās fiziskā izskatā, tad es tikai tad sapratu, ka tas kungs runāja uz viņu, neskatoties uz viņu, varbūt tās kaut kādu fiziskā izskatu vai augumu vai spēku ziņā. Un tas tāds apliecinājums bija, ka bieži vien neskatīsimies pēc tā redzamā, bet rīkosimies pēc tā, ko mēs atceramies par viņu vārdu, ko mēs atceramies par viņu likumiem, noteikumiem, jo ir tas, ko redzam mēs savām fiziskajām acīm, bet garīgām acīm skatīsimies. Svētī šo namu, svētī arī šī namu saimnē, jo īpaši šodien, kad arī viņam ir tāda īpaša diena, kad arī katru reizi, kad piedzimstam, tad arī debesīs iezaigojās šīs zvaigznes, un mēs varbūt tā apļaušos lūksim par brālu Oskaru arī, lai viņam ir šī diena tāda atkal atjaunošanās diena, tas ir katru gadu mēs tā kā atjaunojamies tā kungu priekšā, un arī viņam tāda īpaša diena, kad viņš atcerās par savu tēvu mātu, kā zemes mātu, viņa pats zemes.